ASV nopietni sāka pievērsties cīņai ar netīrās naudas atmazgāšanu un terorismu finansēšanu pēc 2001. Gada 11. Septembra terora aktiem Ņujorkā un Vašingtonas pievārtē. Un Latvija diezgan ātri nonāca ASV radara zonā un palika tajā divas nākamās desmitgadus. Pirmais signāls bija ASV finanšu ministrijas 2005. Gadā skaļi izteiktās aizdomas, ka VEF banka un multibanka iesaistītas naudas atmazgāšanā. Pats galvenais mērķis, mūsuprāt, tagad būs nodrošināt, lai pieņemtie likumi tiktu īstenoti, jo panākums neviens nemēra grāmatās vai likumos. Īstais rādītājs ir konkrēta darbība. Tolaik ASV finanšu ministrijā lēmumu pieņemšanā klāt bija Dēvids Gleizers, kurš pašlaik strādā privātā konsultāciju firmā. ASV finanšu ministrijā pirms 20 gadiem bija cerība, ka pievienojoties Eiropas Savienībai, Latvijas finanšu centrs tiks iztīrīts. Ka Eiropas Savienības salīdzinoši stingrās naudas atmazgāšanas regulas tik strikti ieviestas. Sajūta bija, ka tas nenotika. Pēc globālās finanšu krīzes Latvijas banku segmentā, kas apkalpoja austrumu naudu, turpināja nostiprināties doma par Rīgu kā finanšu pakalpojumu centru. Tomēr arvien grūtāk šos plānus bija saskaņot ar realitāti. Bankas šeit, Amerikas Savienotajās valstīs, pēdējos desmit gados viena pēc otras ir saņēmušas smagus sodus par dažādiem pārkāpumiem tās filiālēs visā pasaulē. Un tas pamudināja ASV bankas pārskatīt attiecības ar bankām citur, tajā skaitā Latvijā, ar kurām klapatu ir vairāk nekā labumu. Viens no skandāliem ASV, kas kalpoja par pamatu spēles noteikumu maiņai, bija bankas HSBC pieķeršana naudas atmazgāšanā. Banka sodīja par nepietiekamu kontroli tās Meksikas atzarā. ASV likums liek bankām pamanīt noziedzīgu naudu, kas ieplūst ASV. Tradicionāls skatījums bija, ka bankām vienkārši jāraugās, vai tās tiešais klients nav noziedznieks. Un tradicionāli tās īpaša uzmanība nepievērsa klientiem, kas bija citas bankas. Kas notika ar HSBC? Bankas Meksikas filiāli sūtīja miljardus dolāru uz ASV, un nozīmīga daļa no tās nāca no Meksikas narkotiku karteļiem. Rezultātā bankas, lai izvairītos no turpmākiem sodiem, sāka izstrādāt kontroles sistēmas nevien savu klientu, bet arī savu klientu pārbaudēm. Lai veiktu biznesu dolāros, jums neizbēgam būs darīšana ar ASV. Ja jūs veicat nelikumīgu pārskaitījumu, kas iziet caur ASV, jūs esat pastrādājis noziegumu ASV. ASV banka JP Morgan Chase 2014. Gadā pārstāja nodrošināt dolāru pārskaitījumus Latvijas bankām. Turpmākajos gados ar daļu Latvijas banku atteicās sadarboties lielākie korespondējošo banku partneri Deutsche Bank un Commerzbank. Lai gan Latvijas regulātors FKTK to saistīja ar šo banku stratēģijas maiņu, nesenā žurnālistu izmeklēšana par FinCEN failiem atklāja, ka ASV bankas desmit gadu periodā saviem regulātoriem bija ziņojušas par 18 tūkstošiem aizdomīgu pārskaitījumu no Latvijas, vairāk nekā no Šveices. Bijušais ASV finanšu ministrijas ierēdnis skaidro, ka starptautiskajā banku sistēmā, neatkarīgi no valstu politiskajām attiecībām, tirgus dalībnieki pieņem patstāvīgus lēmumus vai ir vērts riskēt, sadarbojoties ar vienu vai otru banku. Ja es veicu biznesu ar Latvijas banku un ja tādēļ manā bankā ieplūst Krievijas organizētās noziedzības nauda, tagad man būs problēmas ar maniem regulatoriem. Un tam nav nekāda sakara ar politiku, tam nav nekāda sakara ar slepenu saziņu starp valstu regulatoriem un tam nav nekāda sakara ar sazvērestības teorijām pret Latviju vai kādu citu. Lai saglabātu dolāru norēķinus 2016. Gadā FKTK centās situāciju glābt, pasūtot ASV speciālistiem auditu par 12 Latvijas nerezidentu banku atbilstību ASV standartiem. Alma Anglotī bija viena no pārbaudes veicējām. Vairumam Latvijas banku, bet ne visām, kontroles programmas bija diezgan nenobriedušas tajā brīdī. Un vispārīgi runājot, tām bija nepilnības tehnoloģijās, kas tika izmantotas, lai identificētu aizdomīgus gadījumus. Dažas nepilnības ir riskantāko klientu izpētē. Pēc auditiem bankām bija jāievieš rekomendācijas 2017. Gada laikā, bet sekoja sodi par Latvijas banku izmantošanu Ziemeļkorejas sankciju apiešanā un visbeidzot ASV likumprojekts par ABLV bankas atslēgšanu no ASV finanšu sistēmas. Latvijas banku sektora kapitālais remonts nereti tika salīdzināts ar iebraukšanu otrā grāvī, bet pasākumi ļāva izvairīties no iekļūšanas valstu pelēkajā sarakstā.
ASV finanšu ministra vietnieks Maršals Billingslīs, kur laikā ierosināja mērus pret ABLV, tagad atzinīgi izsakās par pēdējo valdību darbu. Vispārīgi runājot, finansiālā situācija Latvijā ir ļoti stabila. Un ārzemju bankām nevajadzētu vilcināties veidot biznesu un būt korespondējošo banku attiecībās ar vairākām Latvijas bankām, kurām ir augsta uzticamība un ir labas programmas cīņai ar naudas atmazgāšanu un terorismu finansēšanu. Tomēr šogad situācija pasliktinājis Krievijas iebrukums Ukrainā un sankcijas, ko vairāki ASV speciālisti de facto piesauc kā lielāko risku gan intervijās kameras priekšā, gan ārpustām. Turklāt ASV Tieslietu ministrija septembrī paziņoja, ka par atkārtotiem korporatīviem noziegumiem būs bargāki sodi. Latvija būs vidēja vai augsta riska jurisdikcija vairumam lielo ASV banku Krievijas tuvuma dēļ, jo Latvija aizvien ir procesā, lai uzlabotu kontroles mehānismus, kaut gan starptautiskie Moneyval un OECD vērtējumi ir ļoti labi, vismaz rāda uzlabojumus. Karš Ukrainā un sankcijas pret Krieviju padarījuši Latvijai šo uzdevumu grūtāku. Latvija tiek uzskatīta par riskantu jurisdikciju. Joprojām. Es teiktu, ka joprojām. Uz Austrumēropu šo reģionu šī gada laikā ir bijis fokus saistībā ar Krievijas agresiju Ukrainā. Tā rada vēl vairāk bažu par dažādiem veidiem, kā Krievija varētu mēģināt, kā Krievijas oligarhi, individi, uzņēmumi un bankas varētu mēģināt izvairīties no sankcijām. Cilvēki ir vairāk norūpējušies par potenciāli vājajām vietām starptautiskajā finanšu sistēmā, īpaši frontes pirmajā līnijā, kādā ir Latvija. Tas liek Latvijai vēl steidzamāk turpināt spērt soļus, ko tā ir spērusi, lai mazinātu šīs šaubas. Protams, ka subjektīvi ikvienai valstī, kas robežojas ar ienaidnieka valsti, ir tādas saucamās border town status, ja mēs tā smejoties to saucam, un ar to ir jārēķina. Finanšu un kapitāla tirgus komisijā gan atzīmē, ka no kolēģiem ASV saņemtas labas atsauksmes par sankciju ieviešanu un ievērošanu finanšu sektorā. Arī banku darījumu kontrolas jomā situācija pašlaik ir laba. Šogad pārkāpumi bankās nesot konstatēti. Tas, par ko mēs esam pārliecinājušies arī jau vairākās diskusijās pēdējo gadu laikā ar sadarbības partneriem Amerikā, mūsu, teiksim, arī uzraugiem, kas ir mūsu partneri Amerikā, pārliecinoties, ka Latvijai kā geogrāfijai, kā valstī nav nekāda tur īpaši slikta statusa. Ja šobrīd, kā mums teica, mūsu veselības izraksts ir tīrs, ja, un tas ir tas svarīgākais signāls, kas arī tiek dots Amerikas bankām. Dolāru norēķinus pašlaik spēja nodrošināt visas nozīmīgākās kredītiestādes. Noprotams, ka mazākajām ar to vēl ir problēmas. FKTK vadītāji uzskata, ka vēl nepieciešams laiks, lai atjaunot korespondējošo banku attiecības ar ASV tādā līmenī, lai būtu apmierināti. Es teiktu, ka uzlabojumi būtu vēl vēlami tieši diversifikācijas nolūkos un, protams, nolūkos arī mazāk nozīmīgām kredītiestādēm tomēr tikt pie šiem dolāru norēķiniem.